Uzklausīsim Dievu vārdus no Lūkas evaņģēlija 2. nodaļas. Viņa vecākie gadi Pašas svētkos gāja uz Jeruzalemi. Kad viņš bija 12 gadu vecs, viņi pēc svētku pašas devās uz Jeruzalemi. Kad svētku dienas bija beigušās, un viņa vecāki jau devās mājā, bērns Jēzus palika Jeruzalemē, bet viņi to nezināja. Domādam, ka viņš ir atceļā kopā ar citiem, tie vienas dienas gājumu nostaigājuši meklēja viņu pie radiem un paziņām. Neatraduši, tie atgriezās Jeruzalemē, lai viņu uzmeklētu. Pēc 3 dienām tie atrada viņu sēžam templī, mācītāji vidū, tos klausoties un izjautājot. Un visi, kas viņu dzirdēja, bija ļoti pārsteigti par viņu saprašanu un atbildēm. Un viņi ieraudzījuši, vecāki pārbijās, un māte viņam sacīja: bērns, kādēļ tu mums tā darīji? Redzi, tavs tēvs un es ar sirds sāpēm tevi meklējām. Viņš tiem sacīja: kādēļ jūs mani meklējāt? Vai jūs nezināt, ka man jādarbojas sava tēva likmes? Bet tie nesaprata viņa teiktos vārdus. Tad viņš gāja tiem līdzi un nonāca Nācaretē un bija tiem paklausīgs. Viņa māte visus šos vārdus glabāja savā sirdī. Un Jēzus pieauga gudrībā, augumā un piemīlībā pie Dieva un cilvēkiem. Lai mums ir žēlastība un miers no Dieva mūsu Tēva un mūsu kunga Jēzus Kristus. Mēs šodien uzklausīsim un pārdomāsim Dievu vārdus no vēstules Filipiešiem 2. nodaļas. Lai jūsos ir tādas pašas domas kā Kristū Jēzū, kas būdams Dieva veidā neuzskatīja kā satveramu laupījumu būt vienādam ar Dievu, bet sevi iztukšoja, pieņēma kalpa veidu un tāds pēc cilvēka līdzības un būdams tāds pats kā cilvēks, viņš pazemoja sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Āmen. Lūksimies Dievu. Debes Tēvs, mēs Tev lūdzamies, lai Tavos vārdos mēs redzam Kristu, lai mēs varam viņam ticēt, uz viņu skatīties ar garu acīm un no viņa mācīties un klausīties, kā viņš ir pazemīgs, lēnprātīgs un atrast mierinājumu un atvieglojumu savām dvēselēm pie viņa. Jēzus vārdā. Āmen. Šodien Dieva vārdi mums māca par Kristus pazemību, un mēs dzirdējām vairākas rakstu vietas, kur tiek stāstīts par to, kāds Jēzus ir bijis savā dzīvē. Lēnprātīgs un pazemīgs. Un mūs arī mudina Dieva gars, lai mēs savā dzīvē kļūstam līdzīgi viņam. Vispirms Jēzus paša piedzimšana un viņa dzīve kā bērnam bija pilna ar pazemību. Notikums, kad viņš nozuda un bija templī, ir ļoti interesants notikums. Vispirms Jēzus tiek parādīts kā tāds, kurš jau savā bērnībā zināja savu gaidāmo uzdevumu. Tie vārdi, ko vecāki nesaprata, ko Jēzus teica: man jādarbojas sava tēva lietās. Šos vārdus viņi nesaprata, jo viņi bija kaut ko aizmirsuši. Atcerēsimies skaisto Ziemassvētku vēstu, ko eņģelis gariem sludināja. Jums šodien pestītājs ir dzimis, Dāvida pilsētā Kristus tas kungs, un viņi jūs atradīsiet silītē guloši, autiņos ietīti. Un gari visu šo vēsti atnāca un vārds vārdā pārstāstīja Marijai un Jāzepam, šiem pašiem 2 vecākiem, kuriem bija Jēzus jāaudzina.
lai varētu viņi saprast šos Jēzus vārdus, viņam bija pareizi jāsaprot un jāatcerās vārdus, ko eņģelis sludināja. Līdzīgi arī notika ar mācekļiem, kad viņi kopā ar Jēzu brauca laivā un sākās vētra, Jēzus gulēja. Jo viļņi smēlās laivā, mācekļi brēca, vai tu neveidā, ka mēs aizējam bojā. Un šeit mēs redzam tieši tādu pašu nesapratni. Ja viņi būtu sapratuši, ka Jēzus ir glābējs visiem ļaudīm, tad viņiem vajadzēja arī ticēt, ka laiva nenoslīgs. Jo vienkārši nevarētu būt glābējs, ja noslīg. Otrs, ja Marija un Jāzes būtu atcerējušies eņģeļa vēsti un sapratuši, ka viņš ir Kristus, tas kungs, tad noteikti bērnam Jēzum nekas nevarētu notikt, lai kur viņš ir pazudis. Un, kad Jēzus viņam pareizi pārmet, sacīdams, kāpēc jūs uztraucāties, kāpēc mani meklējāt. Tāpēc, ja viņi būtu atcerējušies Jēzus eņģeļa vārdus, viņi par Jēzu nebūtu uztraukušies. Kāpēc viņi uztraucās? Tāpēc, ka notika kaut kas nekas, ne jau pirmo reizi viņi kā Jeruzālē, svētceļojumā. Tā nebija pirmā reize. Tur bija radi un bija paziņas no Nāceretes pilsētas. Un tā bija tradīcija lielām grupām ceļot. Vieni cilvēki mācēja ātrāk iet, tie gāja kopā, citi lēnāk vilkās nopakaļ. Un tā kā acīm redzot, ne pirmā reize tā bija, kad kopā ar Jēzu viņi ceļoja, jo Jēzum jau nāca pilngadība. 13 gadu vecumā saskaņā ar senām tradīcijām bija jūdu pilngadība. Un tātad tuvojoties pilngadībai, zēnam vajadzēja pierast, iemācīties iet uz Jeruzālē. Saskaņā ar bauslību, lai katrs vīrietis parādās 3 reizes gadā Jeruzalemes templī. Tādi ir Dieva vārdi no 2. Mūzes grāmatas un no 5. Mūzes grāmatas. 3 reizes gadā. Uz pašas, uz lieveņu svētkiem un būdeņu svētkiem. Tādi bija 3 galvenie svētki. Un tātad katra dievbijīga ģimene jau mācīja savus bērnus. Šeit ir runāts par vīriešiem. Tuvojoties pilngadībai, iet šo lielo gabalu, iemācīties, kā Dieva templī lūgt, ko nozīmē upurus nest, ko nozīmē svinēt šo mīlestību Jeruzalemē tālākos. Tāpat lieveņu un būdeņu svētkus, kā viņus tātad svinēt, mācīja, kā būt dievbijīgam vīrietim. Ģimene tiešām bija dievbijīga, jo arī pat Marija, kurai nevajadzēja obligāti pēc bauslības doties uz Jeruzalemi, viņa devās līdzi. Tātad dievbijības jautājums šeit nebija. Bija jautājums, vai viņi tic eņģeļa vārdiem, vai tos atcerās, ka jums ir pestītājs dzimis, Kristus tas kungs. Ja viņi ticētu no visas sirds un saprastu, ko nozīmē pestītājs, Kristus un tas kungs, tad viņi nebaidītos par Jēzus noplīšanu. Jo Jēzus, lai kur viņš būtu noklīdis, vienmēr būtu Kristus, vienmēr būtu pestītājs visai pasaulē un vienmēr būtu tas kungs, Dievs šai pasaulē. Jo tieši šis vārds Kristus, tas kungs, nozīmē Dievu. Bet māte un tēvs, lai arī šos vārdus atcerējās, bet bieži viņus piemirst. Lai arī atcerējās, bet nesaprātījus. Līdz tam brīdim, kad Jēzus augšā celās. To piedzīvoja tikai Marija. Jāzeps to brīdi nepiedzīvoja. Viņš jau bija miris tajā laikā. Tātad viņu sāpes pret Jēzu bija saistītas ar masticību.
Arī mūsu dzīvē ir daudz sāpes mūsu mazticības dēļ. Kas ir mazticība? Tas ir paraugs visu pirms, kad mūsu dzīvē notiek pārbaudījumi. Mēs ļoti uztraucamies, kas tur beigās notiks. Un mums ir to, ko sauc par stresu, kad mūsu bailes bišķi raust. Saka, ka tas esot stress, bet ir viens parasts normāls vārds Bībelē, ko sauc par bailes. Bailes rada uztraukumu. Jā. Tātad uztraukums ir tas stress, kas ir baiļu rezultāts. Nu, lūk, tātad nebūtu mazticības, nebūtu arī satraukuma par Jēzus mērķi. Ja viņi saprast, ka Jēzus tēvs ir Dievs, jo jaunavai Marijai taču eņģelis teica, visaugstākā spēks tevi apvēros. Kāpēc tas, kas no tevis dzimis, tiks saucts par svētu, par visaugstākā dēlu un tā tālāk? Ja viņai nebūtu mazticība, kas ir raksturīga visiem cilvēkiem, viņai būtu pilnīga pārliecība, ka nevis rādi vai paziņas pasargātu Jēzu, bet visaugstākais sargā Jēzu. Un ka šie vārdi, psalmu vārdi, jo jūdi mācījās psalmus no galvas parasti. Kad 91. psalms, kā viņš sūtīja savus eņģeļus, ka tu savu kāju pie akmens nepiedauzi, kas sargās tev ceļos, ka tie vispirms attiecās uz Jēzu Kristu un tikai pēc tam uz dievīgiem cilvēkiem. Sātans bija tieši tas, kas ar šiem izmeklētiem vārdiem kārdināja Jēzu. Ja tu esi Dieva dēls, laidies zemē no augšienes, no tempļa gala. Jo taču rakstīts, ka viņš sūtīja savus eņģeļus, ka tu savu kāju pie akmens netiesi. Tātad jaunavai Marijai, jau dzirdot šo eņģeļu vēstu no Gabriela, vajadzēja būt ar ticību, ka pats Dievs ir viņas bērnu tēvs un viņu sargās visu dzīvi. Tātad tur nebija vietas mazticībai, bet viņa bija. Kāpēc cilvēkiem ir mazticība? Tāpēc, ka mēs visi esam ar iedzimtu grēku. Un tikai viens bija bez iedzimta grēka, tas bija Jēzus. Jo viņš nepiedzima no Ādama. Jā, viņš nepiedzima no Ādama. Viņš piedzima no debesīm. Un tāpēc iedzimtais grēks viņu nesamaitā. Bet visi pārējie pasaulē ir piedzimuši no Ādama. Un tāpēc mazticība pat visticīgākajiem cilvēkiem ir mazticība. Un Jēzus saviem mācekļiem to atgādina, kāpēc jūs baidījāties jūs mazticīgie, un apklusināja vētru. Tālāk Jēzus saka, mana tēva lietās jādarbojās, un šeit ir ļoti īpatnēja lieta, ka tad, kad jūdi sasniedz pilngadību, 13 gada vecumā, jūdu zēnam bija jābeidz baušļu mācības. Tātad līdz 13 gada vecumam vecākiem un sinagogai vajadzēja iemācīt zēnam bauslību. Kā sakot Dieva vārdu. Bet visvienkāršākajā nozīmē, ne jau ļoti sarežģīti. Ne skolās iet īpašās. Iet vienkāršā sinagogas skolā. Un vecāki viņus mācīja arī samākās. Kad par Jēzu teica, ka viņš esot nemācīts, un visi brīnījās, kur viņam ir gudrība, ar to ir domāts, ka Jēzum bija tikai garīgā pamata izglītība. Līdz 13 gadu vecumā visi zēni iemācījās lasīt,
svētos rakstus un paužus no galvas. Tā bija tā saucamā Jēzus oficiālā izglītība. Un rakstu mācītāji par Jēzus jautājumiem un atbildēm brīnījās tāpēc, ka tas bija netipiski jautājumi un netipiskas atbildes nemācītam zēnam. Viņi nebūtu brīnījušies, ja tas būtu pieaudzis vīrietis, izgājus jūdu rakstu mācītāju skolas. Bet zēns 12 gadu vecumā nobeidzis sinagogas skolu. Viņi uzskatīja, ka tas ir brīnums, ka ir tādi jautājumi dzird par rakstiem. Un brīnums, ka viņš dod tādas atbildes par rakstiem. It kā viņš būtu mācīts rabīns. Un vēl viena lieta, tad, kad beidza zēni bauslības apmācību, pamatapmācību, no 13 gadu vecumā es lasīju, ka viņiem bija tradīcija apgūt tēva profesiju. Jēzus arī apgūta savu zemes tēva profesiju un par viņu saka tā. Vai tad viņš nav galvnieku dēls, nācerieša teica? Vai tad viņa brāļi un māsas un māte nav pie mums? Tātad visa Jēzus dzīve saskaņā ar Dievu ir noritējusi nāceriešu priekšā, Nāceretes iedzīvotāji. Kopš tā brīža, kad Jēzus ģimene no Ēģiptes atgriezās Izrēlā un apmetās uz dzīvi Galilejas novadā, Jēzus nekur nebija ceļojis projām. Viņi saka, viņš ir galvnieka dēls. Tas nozīmē, pats Jēzus ir galvnieks patiesībā. To tas nozīmē. Viņi saka, vai viņš nav galvnieks, galvnieka Jāzepa dēls? Viņš taču nekāds rabījis nav. No kurienes viņam tādu gudrību? Kas viņam to sadevis ir? Bet mēs redzam, ko Jēzus par sevi domā. Viņš saka, templī sēdēdams, Dieva vārdus runādams ar rakstu mācītājiem, viņš saka, man ir jādarbojās sava tēva lietās. Un tieši šo atbildi nesaprata, jo viņi bija aizmirsuši, ko eņģelis bija teicis, ka viņu sauks par visaugstākā dēlu. Viņam jādarbojas tēva lietās. Kāda? Debesu tēva. Kādas ir debesu tēva lietas? Bībelē rakstīts Dieva vārds. Ar Dievu vārdu viss tā radīts. Ar Dievu vārdu visa pasaule top uzturēta dzīve. Jūs saprotiet? Un tātad darboties debesu tēva lietās vispirms nozīmē darboties Dieva vārdu lietās. Atklāt cilvēkiem Dievu caur viņa vārdu. Un ko tad Jēzus darīja? Viņš bija templī pie rakstu mācītājiem. Viņš nerunāja viņiem, viņš neupurēja par saviem grēkiem vai nemācīja citus cilvēkus upurēt, bet viņš runāja par Dieva vārdu. Tātad lokā viņš darbojās tēva lietās. Un mums arī galvenais arī jāsaprot, ka dievkalpojums ir, tad galvenais ir Dieva vārds, kas mums pasludina grēku piedošanu, pasludina Dieva mīlestību. Un Dieva vārds, kas mums māca Dievu ceļus pieņemt. Un pēc tam arī, protams, pamudina mums pašus iet tālāk. Dieva vārds ne tikai mums atklāja Dieva ceļus, bet arī mums norāda, kādi mums būs ceļi. Tātad to sauc arī par mācību, nevelti to sauc rakstu mācītāji. Viņi paši mācījās rakstus un mācīja citiem cilvēkiem. Un Jēzus bija viņu vidū. Protams, tagad mēs zinām, ka Jēzus ir galvenais rakstu mācītājs.
saprastu, un māte Marija, un tēvs Jāzeps, un tie rakstu mācītāji saprastu, ka rakstu autors ir Jēzus, viņiem jābūt uzmanīgāk klausījušies. Tā kā lasa dzejoļus, tad ir ļoti interesanti, ka es vienkārši varu izstāstīt vienu tādu no dzīves notikumu. Ir viena dziesma, kas pēc būtības ir dzejolis. Piemēram, nedzirdīgiem dziesma ir skaists dzejolis. Un kas tur tā lieta? Ir jautājums tā, vai šo dzejoli jālasa tādā veidā, kā to saprot cilvēki, vai šo dzejoli labāk lasīt tādā veidā, kā to autors ir uzrakstījis. Un ļoti interesanti, ka tieši vienu dziesmu vienā konkursā bija dziesmas tiesnesis, bija šīs dziesmas autors. Un cilvēks sastrīdējās un teica, autors teica, tā šo dziesmu tā nevajadzēja dziedāt. Jo dziesma, viņš saka, ir pavisam par kaut ko citu, nekā jūs to izdziedājāt. Tas tā kā nolasa dzejoli, bet nolasa tādā veidā, kā to autors nebija domājis. Un tie cilvēki saka, nē, bet tas ir labi, ka mēs vispār viņu nolasījām. Tas taču ir skaista dziesma. Taču jāpriecās, ka vispār viņu kāds. Bet autors pateica, nē, šai dziesmai bija cita jēga. Un jūs to jēgu pārtaisījāt. Tāpēc jūs nevar ielikt augstāku atzīmi. Un te ir līdzība ar šo te vietu. Rakstu mācītāji runā ar Jēzu, kurš ir rakstu autors. Tad jautājums, kurš labāk zina, kas tur uzrakstīts? Autors vai tas, kas viņu skaidro autoru? Mēs saprotam, ka bērns Jēzus, būdams rakstu autors, labāk zināja to, kas tur ir rakstīts. Tad, kad viņš bija pieaudzis, ļaudis turpināja brīnīties par Jēzu sacīdam, kā viņš nemācīts, kur viņam tāda gudrība, kur viņam tāda mācība ar spēku. Jo viņi nesaprata, ka rakstīja Bībelē autors ir pats Jēzus Kristus. Viņi teica, Dieva vārds, autors ir Dievs, bet Jēzus jau arī bija autors. Un Jēzus jau arī bija Dievs, jo eņģelis teica Marijai, ka svētais gars tie ir apēdams. Tas, kas no tevis dzimis, būs svēts. Viņš būs visaugstākā tēls. To Marijai un Jāzepai vajadzēja atcerēties, bet cilvēki nespēkā, viņi to nespēja. Un tā, kad Jēzus bija augšām cēlies, tikai tad visi mācekļi sāka saprast, kāpēc un kādēļ tas viss notika. Bet līdz tam lielajam brīnumam, augšām celšanās dienai, arī Ziemassvētki bija bez nozīmes. Tā nozīme aizmirsās. Mēs esam daudzkārt domājuši, kāpēc tā nozīme aizmirsās, kāpēc Ziemassvētku nozīme tā vēlāk, kāpēc trīs Bībeles grāmatas evaņģēlija par Jēzus dzimšanu gandrīz neko nesaka. Un tikai viens evaņģēlijs stāsta par Jēzus dzimšanu. Un Lūkas savu evaņģēliju rakstītams pats dod atbildi, kāpēc viņš paplašinājās ar šo evaņģēliju. Viņš saka, ka daudzi jau pirms manis ir rakstījuši par to visu. Bet es nolēmu sīki izpētīt, lai tev cienījamais Dieva draugs, viņš raksta to kādam cilvēkam, ko viņš nosauc par Dievu draugu. Lai es tev varētu izstāstīt, kā tas pēc kārtas ir noticis. Un mēs saprotam, ka tieši šie vārdi par Jēzus bērnības un jaunības īsajiem brīžiem ir tas, kas Marijai bija palikuši prātā un atmiņā. Kur līdz
līdz tam brīdim, kamēr viņš nebija augšām cēlies, viņa arī nespēja aptvert. Viņa saka, paturēja savā sirdī, bet saprast nesaprata. Un tad, kad Lūkas viņu izjautāja par Jēzus dzimšanu, kad viņi izstāstīja to, kā tas notika, un Lūkas nolēma, ka jāpieraksta par Cakariju, par viņa sievu Elizabetu un par Jāņu Kristītāju dzimšanu, ka jāpieraksta ir par to, kā Jēzus piedzima Betlemē, ka tas eņģeļa teiktais ir svarīgs. Jums ir dzimis pestītājs visiem ļaudīm. Evaņģēlists Lūkas gribēja, lai cilvēki zina, ka tas nav jūdu pestītājs, bet visiem ļaudīm. Piemēram, kad mums kāds saka, jūs tam jūdu dievam ticat, latviešiem vajadzētu savam dievam ticēt. Tāpēc vienmēr jāsaprot, nevar būt jūdu vai latviešu dievu vienkārši. Dievs nevar nevienam piederēt. Dievam var tautas piederēt, bet nevar cilvēkiem. Nevar būt krievu dievs, latviešu dievs, čigānu dievs, ebreju dievs. Dievs var būt tikai dievs, un tad visas tautas viņam pieder, un ne otrādi. Un tā kā Bībelē ir rakstīts par visas pasaules dievu, bet latviešu ticējumos par latviešu dievu. Tādā gadījumā mums ir jāpieņem tur, kur visu pirms tiek runāts par visas pasaules radītāju. Nevar būt savs dievs, var būt viens kopējs. Ļoti svarīgi ir saprast, kāpēc arī vēl Lūkas runā. Viņš runā par Jēzus pazemību, jo Jēzus piedzimšana, ienākšana un paklausība parāda tos vārdus, kas saka, ka Jēzus pazemojas līdz pat krusta nāvei. Jo ļoti būtu dīvaini, ja Jēzus būtu pie krusta nokauts, bet viņš nebūtu attēlots kā pazemīgs jaunietis, kā pazemīgs bērns. Iedomājieties, huligāns, tāds, kas dara citiem pāri, un Jēzum taču visas iespējas bija nodrošināt savu vadību vienaužu vidū. Un viņš gribētu, viņš varētu kontrolēt Jāzepu, Mariju, jo Bībelē rakstīts, viņš Dieva atspulgs un attēls. Visa Dieva pilnība viņā mājo. Ko tik viņš nevarētu darīt bērna vecumā? Es nevaru iedomāties pats sevi un nevienu citu cilvēku jaunieti, kurš saprastu, ko spēja izdarīt. Ka var pat mēnesi kājām gaisā sagriezt. Un ka to neizdarīt, kaut vai slepeni. Un kamēr citi neredz, jā, saprotiet? Bet Jēzus tiek attēlos kā pazemīgs, kur viņš, būdams Dievs, rakstīts ir šī vēstulē Filipiešiem, viņš to neizmantoja kā laupījumu. Ka viņš saprata, ka ir Dievs, bet neko nedarīja, lai cilvēkiem pierādītu sevi kā Dievu. Viņam bija ļoti pazemīgam jābūt bērnībā, ticiet man. Mēs tādu kārdinājumu uztaisīt sev kūciņu. Iedomājies, māma aizliedz kūciņu apēst. Labi, es sev okuru uztaisu. Pasaplē to kūciņu un uztaisu sev kūciņu un apēdu. Mēs redzam, ka Jēzus neko tādu nedarīja. Viņš pat kājām gāja. Un Bībelē rakstīts, viņš pat bija paklausīgs saviem vecākiem, tad, kad vecāki nesaprata un neļauj viņam darboties sava debesu tēva profesijā. Viņš teica, man jādarbojas sava tēva lietās. Ar to viņš domāja debesu tēvu. Un kādas tātad ir debesu tēva lietas, mēs jau noskaidrojam. Pirmais bija Dieva vārds. Otrs, viņam vajadzēja būt
nevainīgam cilvēkam. Tā bija otra lieta. Tāpēc Bībelē rakstīts, viņš kļuva paklausīgs, pazemīgs, viņš piepildīja Dieva paušas. Un jau mazotnes, jo Bībelē ir rakstīts, ka cilvēka prāts ir ļauts no mazām dienām. Un Jēzus darīja visu pretēji. Viņa prāts bija labs no mazām dienām. Cilvēka bērni tiecās uz ļaunu, kad viņi pieauga. Jēzus pretēji visiem, mēs redzam, viņš tiecās uz labu. Ne tikai bija brīnums par viņa atbildēm, bija jāsaka tā brīnums par viņa paklausību, par viņa pazemību un lēnprātību savu vienaudžu vidū. Ja jūs kaut kur dzirdat kaut kādus brīnumainus stāstus par Jēzus bērnību, neticiet. Par Jēzus bērnību ir tikai šis vienīgais stāsts, kas norāda, ka Jēzus apzinājās, kas ir viņa debesu tēvs, ka viņš zināja, kas viņam ir jādara dzīvē, un ka tā, kad Jēzu kristīja, viņš jau tāpat zināja, ka ir debesu tēva mīļotais dēls. Tā, kad viņu kristīja, tas bija domās, lai atklātu viņu pasauli. Bet nevis tāpēc, lai Jēzus uzzinātu, ka ir Dieva vienpiedzimušais dēls. Tātad Jēzus zināja, viņam ir debesu tēvs, viņam ir debesu tēva uzdevums, un viņš to pilda. Un, protams, mēs arī noprotam, ka Jēzus zināja, ka viņam būs jāmirs par cilvēces grēkiem. Jo visa Jēzus nopietnība, ar ko viņš raksturojās jau šī 12 gadu vecumā, jau liecina, ka viņš bija pilnībā gatavs to darīt visu. Un ka viņš bija ne tikai vien debesu tēva paklausīgs māceklis, bet viņš arī bija paklausīgs savam tēvam, apgūva galvenajai profesijai. Viņš bija paklausīgs savai mātei. Un tad viņš piepildīja Dieva paušas. Un tad, kad viņš piepildīja Dieva paušas, tad pēdējais, kas vajadzēja notikt, viņam vajadzēja sevi pašu nevainīgu upurēt mūsu labā. Un nevelti šeit tiek runāts par paskas notikumiem. Atcerēsimies, kuru svētku laikā Jēzum vajadzēja mirt pie krusta, kad viņš nomira. Tieši paskas svētku laikā. Tātad pēc noteikta gadu skaita, kārtējos paskas svētkos, Jēzus sevi nevainīgi upurēja, lai mūsu grēkus izpirktu. Jēzus zināja 12 gadu vecumā, kādās lietās viņam ir jādarbojas. Viņš bija gatavs no 12 gadu vecumā darboties. Bet acīm redzot, debesu tēvs viņam teica, ka laiks vēl nav pienācis un ka viņam ir jādzīvo cilvēka dzīve. Un cilvēka dzīve, kas viņam jādzīvo, ir ļoti vienkārša dzīve. Būt labam cilvēkam, pildīt Dieva paušas, būt labvēlīgam pret cilvēkiem, mīlēt tuvāko, mīlēt Dievu. Un mēs redzam, ka Jēzum bija arī tāda dzīve, jo kādi vārdi raksturo to Jēzu. Raksturo šie skaistie vārdi. Jēzus pieauga miesā un piemīlībā, jeb labvēlībā pie cilvēkiem un Dievu. Nav daudz cilvēku, kurus visi mīl. Bet Jēzus savus jaunības gadus tieši tāds arī bija. Jo viņa attieksme pret cilvēkiem bija pilna ar labvēlību, ar žēlsirdību. Un cilvēki viņu nespēja nemīlēt. Savādāk viņa dzīve nebija ne ar kādiem brīnumiem pilna. Jo, ja tā būtu pilna ar brīnumiem, tad Nācerets iedzīvotāji teiktu, mēs taču zinājām, ka viņš dienās kaut kas būs, paskat, viņš jau iepriekš brīnums rādīja.
vēl vairāk brīnumu. Jēzus dzīvoja vienkāršu cilvēku dzīvi, galvnieka dēla, galvnieka dzīvi. Viņš dzīvoja tā kā mēs. Ja kas viņu atšķīra no citiem, tā bija viena neparasta parādība, ko jūdi noteikti nevarēja saprast. Tas bija tas, ka Jēzus nelaulājās. Jā, tas noteikti bija jūdiem ļoti neparasti. Viņi to nesaprata, kāpēc Jēzum nav draudzenes, kāpēc Jēzum nav sievas. Jo viņiem jau 30 gadi, kad Kristū viņam bija 30 gadi. Un kāpēc viņš nav precējies? Mūsdienās teiktu, tas ir īstais laiks, lai precētos. Redziet, Jēzus dzīves laikā teica, viss jau ir pazaudēts. Vecpuisis. Jo viņi parasti precējās līdz 20 gadu vecumā. Pēc tam tas skaitījās kaut kas nepareizi. Daži saka, varbūt Jēzus dzīvoja kā nazarietis. Tāds, kurš apsolījās, ka viņš nelaulāsies, ka viņš vīnu nedzers, matus negriezīs un tā tālāk. To gan tā nevarētu teikt. Jo, kā mēs dzirdam no Jēzus pretinieku puses, Jēzu viņu saukāja par vīna dzērāju. Viņš sēž kopā ar grēciniekiem, kopā vienā mīlestā un iedzer viņiem vīnu. Nazīrieši to nedarītu. Jo nazīriešiem bija aizliegts pat vīnogu sulu dzert, ne tikai vīnu, pat rozīnes ēst, pat vīnogas ēst svaigas. Tāpēc Jēzus nebija nazarietis. Jā, Jēzus bija neparasts ar savu dzīvi cilvēku priekšā. Viņā nevarēja atrast grēku. Viņš bija ar neparastu labvēlību pret cilvēkiem, bet viņš bija dīvains, kurš nebija apprecējies līdz 30 gadu vecumā. Protams, cilvēki nezināja, ko par viņu spriest. Bet visādā citā ziņā viņš bija cilvēks. Un, kad 30 gadu vecumā viņš tika kristīts, tad tikai viņa brālēns Jānis Kristītājs, tikai svētā gara iespaidā, viņš noprata, ka viņa brālēns izrādās Kristus. Līdz šim brīdim viņš nezināja, ka viņa brālēns Jēzus no Nāceretes ir apsolītais pestītājs. Iedomājieties, cik Jēzus dzīvoja vienkāršu un pazemīgu dzīvi. Ka viņa izslavētais brīnumbērns Jānis neko nezināja. Ko mums tas dod, ka Jēzus dzīvoja tādu pazemīgu dzīvi? Mums dod daudz. Vispirms, ja viņš nebūtu dzīvojis cilvēka dzīvi, viņš nevarētu kļūt par Dievam svētu un dārgu upuri. Jo cilvēks ir grēkojis savā miesā. Ādams grēkoja savā miesā. Tā kā mums vajadzīgs bija glābējs, tad glābējam bija jāpieņem miesa, tāpat kā cilvēkiem. Tikai atšķirībā no grēciniekiem no mums, Kristum vajadzēja būt nevainojamam savā miesā. Nevainojamam savā dvēselē. Nevainojamam savā garā. Tātad viņam vajadzēja dzīvot tā, kā cilvēks dzīvo. Viņš nedrīkstēja sev taisīt kūciņas, maizītes, ūdeni, maizi tuksnesī un lekt no zemē un nesko citu darīt. Ja viņš gribēja paklausīt Devis Tēvam, viņam vajadzēja dzīvot cilvēka dzīvi. Tāpēc, kad Jēzus saka, visi nastām apkrautie, kas esat nobēdājušies, nāciet pie manis,
Mācieties no manis, es esmu no sirds pazemīgs un lēnprātīgs. Viņš ar to gribēja teikt, es dzīvoju dzīvi, kā jūs dzīvojat. Es zinu, ko nozīmē pazemoties, jo, jūs saprotiet, no Dieva līdz cilvēkam ir, vai cik milzīgs attālums. No ķēniņa līdz ubagam ir tāds stāsts, ubaks un princis, kur princis ar ubagu apmainās vietām, divi līdzīgi puiši, un viņš no prinča pazeminās līdz ubaga zēnam. Tad, ziniet, no Dieva līdz cilvēkam ir nesakām lielāka starpība pazemoties nekā no prinča līdz ubagam. Tātad Jēzus kļūstot par cilvēkiem pazemojās. Viņš dzīvoja kā cilvēka dzīvi un rakstīts, ka viņš tapa cilvēkam līdzīgs. Tātad tas nozīmē, Jēzus nelietoja savas Dieva spējas, lai sev padarītu dzīvi viegli. Tāpēc Jēzus zina, ko nozīmē būt pazemīgam un lēnprātīgam. Varam iedomāties tos daudzos cilvēkus, kas dusmoja Jēzu ar saviem grēkiem apkārt. Mēs esam dzirdējuši par Dieva dusmām pret grēkiem. Un tā kā Jēzus sev apzinājās kā Dievu, tad, ja viņš nebūtu lēnprātīgs, tur vajadzētu izzust ugunīs vienam pēc otram visiem grēciniekiem. Bet neviens nepazūd. Tāpēc, ka Dievs rakstīs Bībelē Jēzu Kristū visu lēnprātību gribēja parādīt. Tādēļ, ja mēs gribam redzēt Dievu, kas ir lēnprātīgs, Dievu, kas ir pazemīgs, Dievu, kas mīl grēciniekus, Dievu, kas grib izglābt grēciniekus, tad tas ir Jēzus. Mēs viņu tur redzam. Mēs citur neredzam Dievu, kas mūs mīl un grib izglābt. Tāpēc, ka mēs sakām šos vārdus lūkšanā, es tevi lūdzam, ka mēs savu cerību un savu ticību uz Jēzu Kristu, tavu mīlo dēlu, vienu liekam. Tas ir tikai tāpēc, ka mēs skatoties ticībā uz Jēzu, kuru mums tēlo Dieva vārdi evaņģēlijā, ka mēs uz šo Jēzus žēlastību un mīlestību ceram. Un ne uz ko citu. Mēs ceram uz tādu Dievu, kurš mūsu labā pazemojās par cilvēku un mūsu labā labprāt miera. Bet mēs neceram uz Dievu, kurš ir lepns, augstprātīgs, kas ienīst. Jo tiesa un atriebība saskaņā ar jauno derību ir Dieva rokās, nevis mūsu rokās. Mums nav neviens grēcinieks jāsoda, jātiesā, jānonāk. Dievs laiku beigās pats uzņemās tiesneša un sodītāja lomu. Ne mums tas ir jādara. Lūk, ar ko ir parādīta, kā Jēzus Kristus ir pazemīgs un pilnīgs cilvēks ar mīlestību un lēnprātību. Viņš var dot atvieglojumu dvēselēm tāpēc, un mieru, un mūžīgu dzīvību. Tātad mēs esam ļoti priecīgi un laimīgi, ka mums ir pestītājs, kurš mīl mūs un kurš ir tik zemu no debesīm nolaidies, lai būtu mūsu vidū un mirtu par mums. Tāpēc mēs viņam piedaram, viņam uzticamies un uz viņu ceram visu savu mūžu. Tāpēc kristieši musulmaņu zemēs nebēdā par nāvi no savu vajātāju rokā, jo viņi zina, ka nonāks pie sava Dieva, kas viņus mīl. Arī mums nevajadzētu uzskatīt savus mazos dzīves pārbaudījumus, uzskatīt par Dieva mīlestības trūkumu. Cik tas ir ļoti interesanti, ka tad, kad kristieši musulmaņu zemēs tiek nogalināti, viņi neuzskata to kā Dieva mīlestības trūkumu.
cilvēki saka, Bībelē rakstīts, ka ciest Jēzus vārdā nemazam visi nevar, ka tas tikai labākajiem ir dots. Un mēs mazus dzīves pārbaudījumus uzskatām par kaut ko šausmīgu. Varbūt, ka neesam arī pietiekami cienīgi, lai ciestu Jēzus vārdu dēļ. Mums jau liekas lielas ciešanas. Tas, ka mums ir grūtības budžetu savilkt mēneša beigās. Mēs to saucam par lielām ciešanām. Tad mums par 1 santīmu, par santīmu, ja tagad ir tas 2 eiro centi paceļ elektrību, mēs uzskatām, ka tās ir ciešanas. Tad kas tās ir par ciešanām? Cieš mūsu māsas un brāļi, musulmaņu zemēs. Tur viņi cieš. Bet arī tad viņi nekļūst nelaimīgi. Bet viņi skatās uz Jēzu un ir viņa sekotāji. Mums arī vajadzētu tieši tāpatās. Šī gadā raudzīties nevis uz sīkām mazām ciešanām, bet uz pestītāju, kas mūsu labā cietis, ir pazemīgs, ir lēnprātīgs un saka, nāciet pie manis un jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Un es ceru arī, ka mēs šodien izpratuši šo vārdu, arī mēs saņemsim šo atvieglojumu savām dvēselēm. Mūsu tā saucamās lielās dzīves ciešanas izrādīsies nav tik lielas, jo Jēzu dzīve ir daudz vieglāka. Jēzus teica, ņemiet uz sevis mani jūgu, mana nasta ir patīkama, mans jūgs